Profesionāli treneri, motivēti jaunie sportisti un nu jau droši var teikt pasaules līmeņa sporta un atpūtas bāzes Meceres Sils. Tā ir Madona, kur gatavojoties jau nākamnedēļ plānotajam pasaules čempionātam roller slēpošanā, paralēli vēl pēdējiem sagatavošanās darbiem aizrit starptautiska junioru treniņu nometne. Esmu atbraucis, lai uzrunātos pasaules čempionātam, kas notiks vasarā. Un arī uzrunātos Latvijas čempionātam, kā arī šogad būs pasaules čempionāts, nākamgad būs pasaules čempionāts junioriem un šogad būs atlase. Šajā trasmā esmu jau bijis un man liekas ļoti kvalitīvi un labi. Šobrīd notiek pēdējie varbūt vēl būdarbiņi, lai sekmīgi tiktu pabeigts šīs biatlona šautuves startu finiša laukuma arī asfaltēšana. Šobrīd jau notiek starptautiska FIS atbalstīta nometne, par kuras būšanu šeit Madonā domājam arī nākotnē. Ir atbraukuši sportisti no 5 valstīm, kā arī pieaicināti gan speciālisti no Latvijas, gan arī pasaules čempionāts Ragnārs. Šeit esmu jau 5. Reizi. Allaž te ir paticis, taču šoreiz gandarījums ir vēl lielāks, jo neesmu šeit atbraucis sacensties, bet trenēt jaunatni. Kā vienmēr uzsveru, trenēties ir jāsāk ļoti agri. Pie tam galvenais, lai bērniem būtu patīkami. Jautri un arī izklaides elementi. Lai nav tikai monotons darbs, lai ir rotaļas spēles, arī šodien mēs noteikti darīsim ko interesantu. Tādas nomenes notiek daudzās vietās Eiropā, kur federācija atbalsta, un tas viņi finansē to, lai jaunieši no dažādām valstīm trenētos kopā un arī treneri sabrauktu un viens no otru mācītos, sadraudzētos un gūtu kontakts un tādā veidā kopā trenētos un iegūtu viens no otru vairāk un valsts sadarbība arī uzlabotos. Kā viens no lielākajiem nometnes iegūmiem tiek minēts starptautiskais treneru kolektīvs, kā arī Madonas sporta bāzes infrastruktūra. Viņi var mācīties no citu valstu treneriem, sevišķi no Ragnāra Andersena no Norvēģijas. Viņš ir kā tāds galvenais mentors ar savu pieredzi. Un tas ir viena lieta, kad ir daudz dažādas pieredzes kopā un viens no otru mācās. Otrs, protams, Madonas bāze, kas ļoti strauji attīstījusies. Arī šobrīd mēs stāvam jaunā laukumā, kas ir kā starta un finiša laukums arī pasaules čempionātā paredzēts. Un šo var arī ļoti labi izmantot treniņu procesā, tādā apmācībā. Un, kas saka, atzīst, ka viņš arī ir tik liels laukums reti, kur ir īstenībā asfaltēts. Tas ir pietiekami ekskluzīvi, ka Madonā šobrīd arī ir tā. Tā ka trasa ir ļoti laba un labi sagatavota, un mēs viņu izmantojam pilnībā. Iebraucot Meceres Silā šķita, ka esam kaut kur Šveicē. Ļoti lieliska vieta ar izceliem darba apstākļiem un nākotnes perspektīvu. Arī pati nometne ir īpaša, ar tik augsta līmeņa instruktoru. Kad runājam mēs treneri, bērni dzird, taču kad runā Regnārs, viņi saprot uzreiz. Arī laikapstākļi ir kā radīti treniņiem. Pie mums Ukrainā pašlaik ir plus 30 un vairāk. Te brīžiem uzsmidzina, tas atsveidzina. Domāju, ka katrs dalībniekiem būs vērtīgu graudu turpmākajai attīstībai. Šādā nometnē es esmu pirmo reizi, un tas man noteikti palīdzēs arī tālākiem mērķiem, kas būtu piedalīties pasaules kausā labi nostartēt, tā lai pašai ir prieks. Vingrinājumi no parastā treniņa noteikti ir citādāki, ir tā kā savādāka pieeja visam un arī, protams, profesionālāka. Tuvākais, lielākais mērķis noteikti ir labi nostartēt pasaules čempionātā Madonā 20 km distancē, kurā es arī startēju. Un, protams, iegūt daudz jaunu zināšanu no norvēģu trenera un arī mūsējā Edgara Bernāna. Kas ir tas, ko tu gribi pieslīpēt šeit vairāk? Protams, zinot, ka norvēģu treneris ir sprinteris, tas nozīmē, ka liels uzsvars tiks līgts uz sprintiem, kas arī ļoti noder. Un domāju, ka būtu arī jāveido dažādi ātruma treniņi, lai labāk sagatavotos garajai distancei. Pagaidām esmu piedalījies pārsvarā Latvijas Igaunijas čempionātos. Tur ir iegūtas arī pirmās vietas, bet skatoties uz priekšu vēl ir visi lielie pasākumi, uz kuriem tad arī tiecos. Un tuvākais no tiem jau pieminētais pasaules čempionāts roller slēpošanā, kas no 7. Līdz 11. Augustam Madonā pulcēs labākos sportistus junioru un pieaugušo grupās no aptuveni 20 pasaules valstīm. Sandra Zariņa, Kārlis Kumsārs, Vidzemes televīzija.